Sveiki, es esmu Ance Kancere un es esmu programmēšanas skolotājs Igultas pilsētas vidusskolā. Skolas laikā es biju viens no tiem skolēniem, kuriem padevās daudz priekšmeti. Līdz ar to tas radīja grūtības izvēlēties, kur doties tālāk un ko darīt, bet tas pozitīvais bija tajā, ka man, mācoties ģimnāzijā, jau bija programmēšana. Līdz ar to es ieraudzīju vēl vienu priekšmetu, vēl vienu jomu virzienu, kurā es varētu iet. Man tas padevās, man šķita interesanti. Un, jā, godīgi sakot, es jau zināju cilvēkus, kas studē šajā jomā, un viņi bija teikuši, ka tas ir interesanti, saistoši un būs nākotnē ļoti daudz iespējas saistībā ar šo. Un devos studēt uz Rīgas Tehnisko universitāti uz datorzinātnes un informācijas tehnoloģijas fakultāti. Kādu laiku biju nostrādājusi IT jomā un kaut kur sevī sadzirdēju tādu balsi, kas saka, ka ir nepieciešams nākamais izaicinājums. Un jā, nu jau es trešo gadu strādāju skolā par programmēšanas skolotāju. Man tas ļoti patīk. Programmēšanas priekšmetā es iemācījos ļoti daudz. Ja es iepriekš stāstīju, ka es mācoties universitātē sapratu, ka es negribētu būt programmētājs, tad tagad mācoties kopā ar skolēniem, veidojot projektu darbus un uzdevumus un veidojot saturu, kas skolēniem ir jāapgūst, es esmu iemācījusies programmēt daudz vairāk nekā savās bakalaura studijās. Tā, kāpēc man patīk būt skolotājai? Pirmā no domām, kas man nāk prātā, ir tā, ka man ir iespēja visu laiku mācīties kopā ar skolēniem. Tieši programmēšanas priekšmetā, kurā viss attīstās, neteiksim pa stundām, bet pa dienām un nedēļām noteikti, ir jāseko līdz aktualitātēm un ir jābūt gatavam atbildēt uz visdažādākiem skolēnu jautājumiem. Un jā, runājot par skolēnu jautājumiem, viennozīmīgi man ļoti patīk skolā strādāt ar skolēniem, jo viņi uzdod dažādus jautājumus, negaidītus jautājumus, un viņi arī saka savus viedokļus, viņi izsaka savas domas, nebaidoties par to, ko teiks skolotājs un vai mans viedoklis ir pareizs. Citiem skolotājiem es noteikti ieteiktu būt klātesošiem, runāt ar skolēniem, izprast viņu domas un redzēt viņus kā līdzīgus sev, strādāt vienā komandā un būt līderim, nevis vadītājam klasē. Noteikti tehniskās zinātnes, programmēšana, fizika, ķīmija, matemātika, bioloģija ir tās, kas mums ļauj sekot līdz tam, kas notiek dabā, kas notiek tehnoloģijās. Un šīs noteikti būs tās nozares, tie virzieni, kas noderēs arī tām nākotnes nezināmajām profesijām. Neaizmirstot par sociālajiem priekšmetiem, kas mūsos arī attīsta gan radošumu, gan komunikācijas prasmes, gan izpratni par tekstu, par vēsturi, par to, no kā sastāv sabiedrība, jo tas viss kopumā mūs veido par personībām, par cilvēkiem, kas izprot dabā un pasaulē notiekošos procesus.